lidot un būt augšā ar putniem, tā ir viena no tām sajūtām, kas ir neaprakstāma, jo nu, nav līdzīga. Tu esi tāds kā viens no bara, viens no putniem. Un, un jums ir viens līdzīgs mērķis konkrētajā brīdī iespējams. Un tā sajūta ir fantastiska. Nu, kur vēl tu dzīvē dalīji līdzīgas sajūtas un mērķis ar putnu? Nu, kur vēl? Nekad nebūtu domājis, ka es varētu lidot gaisā. Nu, nebija ienākusi šāda doma prātā. Es pat nebija apsvērusi, vai es to gribētu vai negribētu, kādas ir iespējas. Nu, nekas tādi. Tad es jautāju vēl pilotam pirmajā reizē, vai es to varētu izdarīt vai nevarētu izdarīt. Nu, es nezinu. Un viņš saka, nu, lidot ir vienkārši, nav ko uztraukties, un tu to noteikti varētu, ja tu to gribētu. Tad kaut kā pamazām tā doma kļuva arvien dzīvāka, līdz mēs dabūjām spārnu, dējot, o, mums ir ar ko strādāt, nu labi, pamēģināsim, un tad arī tu vēl netici, ka tu kādreiz tiks arī gaisā.